Aizritējuši vairāk nekā 100 gadu kopš filozofs Franz Kafka uzrakstīja darbu process. Jā. Jā, ne par to. Es vienkārši domāju, tas ir mūsu kolēģis Ilze Strenges stāsts. Un skaidrs, ka nu, es nezināju, ka ir aizritējuši jau 100 gadu kopš šis darbs ir uzrakstīts. Bet šodien, starp citu, vai ne? Labi, ka strādā ziņās, jā, ko es tev teiktu. Šodien vērtīgo darbu izstudējis un skatos materiālā pārvērts režisors Mārcis Lācis un jaunajā Rīgas teātrī. Tu gribas top izrāde, kas pirmizrāde piedzīvos jau 18. janvārī. Un kā jau teicu, stāsta Ilze Strenga. Cilvēkam, kurš zina likumus, tas ir ļoti saldi, jo viņš zina, bet citi to nezina. Un tas tāds saldums un tāds kaut kāds pārākums tajā, tas ir kaut kas ļoti šarmants. Šeit ir mani personāli. Filozofa Kafkas darbs process arī šodien ir kā trāpīgs āmursitiens pa nagles galvu. Tas gudri un vienlaiks nežēlīgi atgādina par nepārtraukt latesošo varu, kas šai gadījumā realizējas caur valsts birokrātisko aparātu. Galvenais ir zināt likumus. Kur ir tas jaudīgums? Ne tajā tiešumā brutalitātē droši vien. Un tajā momentā, kad redz, ka cilvēks ir tik bezspēcīgs pretoties tām institūcijām, viņi vienkārši tā kā buldozers nolīdzina nost. Seriālais detektīvs sāks brīdī, kad galvenais varonis, Jozefs K., kādu dienu pamostoties, tiek apcietināts. Apcietināšanas iemesls netiek atklāts. Taču tiesas prāva jau rit. Šis te vīrs, 30 gadu vecumā, kurš ir spējīgs, gudrs, varošs cilvēks, un šīs te varas iestādes viņu saka lēnām, varas iestādes to ieraug, ka viņš ir tāds ir, un viņš ir nav ērts šīm varas iestādēm, un tā sāk viņu laust. Un viņš cīnās par tām. Izrādes tapšanas procesā radušajā komandā ir bijušas daudzas sarunas par līdzībām ar šodien. Vai pastāv iespēja no manipulētāja ārprāta aizmukt? Kurš kuru vada, kurš kuru diriģē, kurš kuram pakļaujās, kuram tas prāts ātrāk tiek saindēts. Tās bailes tiek iedēstītas, nevarība. Nevainīgas personas tiek apcietināts, un pret viņām izvirza bezjēdzīgas apsūdzības, kas nedod nekādu rezultātu. Procesu Kafkas pielīdzina noziegumam un sodam Dostojevskim. Ka cilvēks vienkārši, ja tev pasaka, ka tu esi vainīgs, lai gan tu neesi vainīgs, tu meklē sevī tās vainas un tu, protams, ka atrodi. Jo nevainīgi cilvēki nav, nu, varbūt līdz 5 gadu vecumam ir. Un arī varbūt diez vai. Tā kā tas jau ir vairāk par to stāsts. Skatos telpa par daudzajām durvīm un atvilknēm ir paša režisora fantāzija, kuru viņš īstenojas kopā ar scenogrāfu Artūru Arni. Kostīmes veidojuši Mare un Rols, komponisti ir Toms Alniņš. Jaunie studējums Kafkas process pirmizrādes svinēs 18. Janvārī jaunajā Rīgas teātrī. Ilze Stranga, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.